2, 3. Знаете, кто сейчас... Man bail, man. Ne, ne, nu vi piešaujies pie židās, bet te kontroli. Bet kaut kas nav kārtībā žiris kaut. Pusgāzi tikai. Tā izskatās. Tad nav smirtīt mūzā, lai pašķīt pie Viņš jau arī pašķīdīs. Stulpi dzelž pa starpā. Mauties griestos iekšā. Nē, ir jāiet uz mēmē. Vai tu vajadzīgs ir plašums, jā? Nu, jā, lai var drošāk. Bet tu var jau... Var jau pabraukāt, te pats pa grīdu arī. Nu, bet vairāk.